Re, viss ēters ir te! Ierosinājums saīsināt skolēnu vasaras brīvlaiku, kas Latvijā esot viens no garākajiem Eiropā, izskan vajag gadu. Šo pavasari jautājumu aktualizējusi Izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniece. Taču vismaz pagaidām sadarbības organizācijas atbalstu šādai ierosmei neizsaka. Izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniece mācību gada noslēgumā nākus klajā ar ierosinājumu, ka īsāks vasaras brīvlaiks ļaut izlīdzināt skolēnu un pedagogu slodzi visa mācību gada laikā, kas savukārt veicinātu izglītības kvalitāti. Kā RTV norāda Izglītības un zinātnes ministrijā, šobrīd tā ir tikai politiska iniciatīva un ministrijas darbinieki šo jautājumu vēl nav skatījuši. Šajā mācību gadā, protams, izmaiņas netiek plānotas, bet nākamajā mācību gadā lēmumu pieņemšanai notiks diskusijas ar pašvaldībām, ar pedagogu un vecāku nevalstiskajām organizācijām, kā arī citām ieinteresētām pusēm. Inga ir 8 un 10 gadus vecu meiteņu māma. Viņa RTV norāda, ka salāgot, kā meitenes pavadīs, 3 mēnešus garo vasaras brīvlaiku nav viegli. Vispirms ģimene bērniem izraugās vasaras nometnes, bet tas ir dārgs prieks. Ir omīšu opcija? Tiem, kam ir tāds variants. Trešais variants mēs paši ņemam atvaļinājumus vasarā, tā, lai meitenes nav viens paši. Tomēr Inga nepiekrīt ierosinājumam, ka mācību gadu vajadzētu pagarināt. Viņam ir jāpaliek tādā garumā, kāds tas brīvlaiks ir. Ja skola kaut kādos brīžos var nodrošināt kaut kādas bērnu nodarbas, kaut vai nedēļas laikā, kad tiešām no rīta aizvedu un kaut kādā brīdī viņiem brauc pakaļ, tas būtu ļoti forši. Organizācijām mamām un tētiem.lv RTV norāda, ka pēc būtības vienmēr ir atbalstījuši ierosinājumu saīsināt garo vasaras brīvlaiku, lai mazinātu augsto bērnu traumatismu. Bet ne šobrīd, kad mācību iestādēs ir aktuālas daudzas citas problēmas, piemēram mobings. Mēs sagaidītu to tādu plānu, kas tad kā kopumā tiks sakārtota. Tā izglītības lielās sasāpējušās lietas, vai piemēram, vai un kā tiks piesaistīti pedagogi jauni, vai vispār darbinieku skolai. Tikmēr izglītības darbinieku pārstāvošās organizācijas norāda, ka ministri par šo jautājumu ar viņiem nav diskutējusi. Latvijas izglītības vadītāju asociācijā uzskata, ka būtiskāka būtu vienoties, lai mācību gads visiem beidzas vienlaicīgi. Mācību gadam vajadzētu būt no 1. septembra līdz 31. maijam ar attiecīgajām metodiskajām un rekreācijas pauzēm gan skolēniem, gan skolotājiem vidū, un visa pārbaudes darbu sesija varētu būt jūnijā. Savukārt Latvijas izglītības darbinieku arotbiedrībā skaidro, pagarinot mācību gadu, zināms iegums būtu slodzes izlīdzināšana gan skolēniem, gan pedagogiem, bet šobrīd tam trūkst skaidra plāna. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.